Mazajai Monikai, kuras ģimene pameta bērnu slimnīcu pēc nesaskaņām ar mediķiem par ārstēšanas gaitu, ārvalsts klīnikā veselības stāvoklis strauji uzlabojies. Īpašu asins preparātu albumīnu viņai vairs neievada katru dienu kā Latvijā, bet tikai nepieciešamības gadījumā. Ārsti gatavi meitenīti laist mājās, ja vien būtu droši, ka šeit viņa nonāks laba mediķa uzraudzībā. Ar Monikas ģimeni tikās Aija Kīnce. Monika, šito arī. Monika palātas ledusskapī liek biezpiena paciņas, kuras tētis atvedis no Latvijas. Sieras plauktā pat nenonāk, uzreiz pazūd mutē. Man liekas, viņa var no rīta līdz vakaram ēst tikai sieru. Nu, starbrīžos viņa vēl ēd biezpienu. Tad kaut ko nopietnāku, piemēram, tur biezenīte ar lasi. Taču ierasto pārtikas produktu trūkums ir vienīgās grūtības. Vispārējais ir prieks. Rezultātu es redzu ne ar mediķa acīm, bet es redzu ar, droši vien ar tēvu acīm. Un, ja man meita, teiksim tā, no tā stāvokļa, kāda viņa bija, šobrīd ir krasi izmainījusies un ir palikusi tāda, tā kā viņa ir šobrīd, ja, smaidīga, kustās, ēd daudz leduska pie durvis, prasa vēl ēst, ja, un dara visādas lietas staigā un ir dzīvespriecīgi, ja tas ir redzams. Un ārsti šeit tātad saka, ka stāvoklis ir tāds, ka var jau praktiski izrakstīt. Ārsti ļoti ņem vērā to, ko, piemēram, mēs ieguvām no ārzemju kolēģiem, ja, tur tiem ārstiem, profesoriem par ārstēšanas taktiku un tālākām darbībām. Šeit mēs jūtamies ļoti labi, es pat teiktu perfekti. Te ir tāds klusums, miers, attieksme ir ļoti laba un pozitīva. Šī ir kārtējā valsts, kurā mēs esam, ka albumīna deva tiešām ir jāizvērtē katram pacientam atsevišķi, nevis jārēķina pēc formulas. No piekdienas mēs neesam saņēmuši albumīnu, jo analīzes uzrāda, ka albumīna līmenis asinīs ir pacēlies divreiz. Tieši par to, cik bieži un cik daudz trūkstošo asins komponentu albumīnu Monikai ir jāievada, bērnu slimnīcas mediķiem un vecākiem bija vislielākās domstarpības. Nespējot izturēt spiedienu, ģimene parakstīja atteikumu no tālākas ārstēšanas un aizbrauca uz ārvalstīm, jo Latvijas mediķu pieeju sauc par haotisku. Katrs ārsts nāk ar katru, teiksim, savu sistēmu, ja, un bezjēdzīgi mēģina tātad kaut kādas zāles laist manam bērnam, ja, un tas nekur neparādās, ne slimības vēsturē, neviens to nevar uzlikt uz papīra, kāpēc, priekš kam vispār tas vajadzīgs. Protams, ka visi atbalsta, visi satraucās, man katru dienu raksta un prasa, kur te jūs esat, kur te jūs aizbraucat, kas te jums notika tur. Un, nu, visiem, protams, nevar izstāstīt visu, jo parāk daudz, kas ir uz sirds. Nē, mēs nemācam ārstu, kā darīt, mēs vienkārši interesējamies par to, kas notiek ar mūsu bērnu, ko vispār ārsti dara, kādi ir plāni un tā tālāk. Es domāju, tas tikai normāli. To, kurā valstī viņa ārstējas, Monikas vecāka atklāt negrib. Klīnikas rēķinu samaksās no naudas, kas palika no summas, ko cilvēki saziedoja, lai Monika tiktu uz konsultācijām ārvalstīs. Tālāk daļu naudas atgūst no Nacionālā veselības dienesta. Tiklīdz izdosies sastapt mediķi, ka musticas, Monika atgriezīsies Latvijā. Galvenais tagad ir augt un pieņemties spēkā, jo diagnoze ir smaga un visticamāk priekšā ir mieru pārstādīšanas operācija. Monika ir vienīgais bērns valstī ar šādu ģenētisku saslimšanu, tāpēc ģimene vēlas iegūt tādu speciālistu ieteikumus, kam šāda diagnoze nav jaunums. Aija Kīnce, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.